Pasaule saskars ar nepieredzētu aktīvu Krievijas dezinformācijas un propagandas vilni. Baltijas valstīm ir uzkrāta vērtīga pieredze, kas var palīdzēt citiem, kuriem šāda veida informācijas telpas piesārņošana nav ierasta. Nu pat Londonas universitātē UCL norisinājās pasākums Baltijas simpozijas 2023, kā Baltija ietekmē Eiropu. Vairāk ziņo mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Londonā Universitātes UCL arheoloģijas katedrā uz simpoziju pulcējās eksperti, studenti un interesenti, lai apspriestu šī brīža drošības izaicinājumus Eiropā, NATO lomu un paplašināšanos, cīņu ar dezinformāciju un propagandu, kā arī bēgļu uzņemšanu. Izrādās, ka tieši Baltijas valstis tagad ir tās, kurām mēdz lūgt padomu saistībā ar Krievijas aktivitātēm. Latvija un arī citas Baltijas valstis, protams, faktiski ir vadošās un ekspertas dezinformācijas apkarošanas jomā. Mēs paši ļoti daudz par to runājam mājās. Ir taisnība, ka mums pašiem ļoti daudz vairāk vēl jādara, bet teiksim, citu līdzīgi domājošo valstu acīs mēs esam viena no labākajiem. Un šeit ir bijusi iespēja stāstīt gan par savu situāciju, kas ir tie mūsu izaicinājumi. Mēs esam tuvu frontei visādā ziņā, bet tajā pašā laikā mēs ļoti daudz esam panākuši. Viena no diskusijām – diskusija par drošību Eiropā – vadīja pazīstamais brītu žurnālists Edvards Lūkas. Militārās neveiksmes kara laukā kombinācija ar politisko spriedzi Krievijā var ātri vien kļūt par aburto loku. Tādēļ nav grūti iedomāties situāciju, kad dēļ neveiksmēm karā spiediens uz Putinu būs tik liels, ka galu galā novedīs pie izmaiņām pašā Krievijā. Grūti uzminēt, vai tas notiks dienu, nedēļu, mēnešu vai nākamā gada laikā. Taču domāju, ka līdz šim Ukraiņi ir pārspējuši visas cerības pozitīvā ziņā. Ja Ukraiņu pretuzbrukums tagad izdosies, tad tas radīs pamatīgas problēmas Putinam. Tika apspriest arī veidi, kā Krievija ar kaimiņu valstu palīdzību apiet sankcijas. Redzam ciparus, kas ir aizdomīgi lieli. Piemēram, dažās Centrālā Āzijas valstīs pēkšņi cilvēkam pieder desmitiem datoru vai desmitiem mobilo telefonu vai desmitiem kameru. Skaidrs, ka nav jēgas no tāda daudzuma. Ir jautājums, kur šīs preces un detaļas, kas ir šajās precēs, gal galā nonāk. Ja tās tiešām domātas Centrālā Āzijas iedzīvotājiem, tad viss kārtībā. Bet ja elektronikas preces tiek izmantotas, lai iegūtu komponentes, ko aizliegts eksportēt uz Krieviju, tad tas ir pavisam cits stāsts. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.